Tā. Es spēlēju Warcraft, ne fiņa. Craft the World. Ah, šitā spēle, nesūdzīgi, ka tu čies vien, es esmu cenējis pabeidz, bet es gribu vienkārši 16. Rūķī dabūt. Tā, lielā karte, laiks ļoti bieži, ja vieni pagodnie pazemē. Režim ģirva tehnologija, režim hardcore i složenas kašmār. Tas ir šausmi, ja kāds rūts mistiņš, mistiņš uz mužģiem laikiem. Es esmu veiksmīgi, es esmu... Man te ir tas tur, tā, man vajag. Ko es viņam dodu, es dodu šos krēslus, bet vēl man bija ļoti daudz, bija appauses, man kaut kādā mēs šķiet staisu šos appaustājus, es tagad par vienu staisīju, bet var uzsēdīt tos hitu appau. Hitovai appau, nu kaut kāds, nu tie ir ar... Āds appauši te hitovai. Tos es devu arī viņam pretī ļoti labprāt, jā, lai mēs iekšā. Lekam man jau tu viņš ir. Un tas kaut kāds demons te pazemes, jā, kur vajag. Mēs tam savācām. Un es teiktu, ka 16. gāju, nu, ka man ir, ka tie mani palicis ir... Līdz būs viena armija uzbrukuma būs. Nu, tagad parādīšu, kas man tur ir. Es ātri visu parādīsim. Te es esmu māju uztaisījis. Man te ir 100%, bet tur viss māja. Te viss zāles, te viss sāda tamlīdzīgi. Tie dzilsceļš apakšā, tie dzilsceļš te, redzēt, te uz leju. Lifti, nes lifts tājas pa labu pa kreisi. Te lejā ir pūķiem, pūķis ir pūķu olas savās. Pūķu olas man liekas, 200 jau ir savāks, nu tā. Man būs kaut kāds hīts. Te tāds pūķis. Ātri to nošaut, zeltis gan daudz ir. Sudraps un visādi bruņas arī, īstenībā. Ai, kad rīt būs arī uzbrukums. Es domāju, ka es būs šito. Un uzreiz būs tā, kas saucās 16. Puķūls. Eki, uzdaļ, un mēs pasmēdzi. Puķūls man ir 216. Es domāju, ka arīs, ka kaut kāds 100 savāds kaut kāds pēc uzdevums atvērāt, bet figā nekas neatvērās. Līdz gan vienā pusē, gan vienā galā, jā, vidū, katrā malā, vienā malā, te vēl, un tā. Nu, tā, šeit uztais ūdens krātu uztaisīt, te rūdeni vārts, visu laiku es te vārts, kaut kā augšā vārts, ka te augšā viss, ka viss savienots man te ir. Viss te viss savienots, viss, ka te viss, nu, viss savienots, var teikt. Un tur, kur viņi lidu ārā, tie, mēs lai krita, tie, saucās, ibrucēji, nu, nezinu, kā viņi saucās. Ko viņi parādīsies, magās tagad jau 8 būs, redzēsim, cik 8 ir, vai būs, tā, 1, tur te 1, es tad bišķi izmaiņas izaisīju, bet redzēt, tur būs 2, 3, nu šitā es vienkārši 3 5 es nevajadzinu šitā taisīt jā, es taisu šur labi, nu labi, labi lai jau nav viņa tiks 6
Viņa saka, es gāju šis ceļš ar rūču. Redzēs, viņš ar rūču. Šis tur ir, viņš tikai nevredzēs, ka šis ar rūču te gāju. Šis ar rūču gāju. Šis ar rūču. Tur būs, te ir, mās palīdz, tur būs šis ar rūču. Tur būs. Es atstāju, jo man te viņi viss pa vienam te lien iekšā. Nu, 9, 3, 4. 5. Iekšā. Vēl. Jābūt. Jā, 17 rūķis, okei. Urviņi, 16. Urviņi negrādi, okei, 16. Aģeķis, nevim, es aģeķis reiz. A, viņš jau neprādījies. Prādījies. Vēl neprādījies. Es te uztaisu šitā vikla, šķiet atvīrst. Ok, aģieķi. Mēs viņu tagad apģieķiem uzreiz. Bruņi sagatavots jau, nezinu, cik atpakaļ jau ir. Jā, paši viņu es jau sagatavots. Tā ieroci mēs tā šitā ņemam vienu. Šitā vēl vienu, ko mēs kādu ieroci varētu dot. Viņš būs burvis. Kuzņēts. Priekš, ka man kuzņēts? Man vajag. Davai, mēs uztaisam, ka viņi attīrā. Kuzņēts man nevajag. Puža. Iztīrām viss. Man būs viņš vajag. Maks. Maģis man būs. Jā, lai ietas man. Simts, okei. Un, es jūpēc neteiktu taisīt. Lučnieks jau ir slāk. Vai nu lučnieks un maņas, nu tā, viss, ko vajag, vai izmantosim. Okei. Nu labi, tev vajadzēs vēl kāds sešus, tev vajadzēs kāds desmit. Labi, ir. Tepeši maņas soma. Labi. Okei. Apģērts viņš ir. Viss. Ūdens savāk, okei. Okei. Un te viss beidzās, jā. Uzbrukums beidzās. Savācām visu to, kas mums tur vajadzīgi. Te. Kā tur ir? Sūdīgs arī. Ne, šī bija labs arī, nekādu vajag. Te viņi bija iekšā. Un pa vienam, jā. Un nav visi, jo viņi te visi augšā krīt. Un tā pa daudz, tam arī visi te. Vai glābam, kā tur sanāca. Te normāli. Okei. Un te arī labi. Viņa saka tā. Super vienkārši. 230, 240, nu 260, nu jā. Viss tik vajag. Cik te vajag, lai tagad nākamais dabūt. Divreiz vajag, tas baigi daudz. Es viņu mīļā dabūt līdz nākamā bīvinī. Tas ir 8 miljonu punktu. Tas ir ļoti ilgi jāpē. Tas ir ļoti ilgi jāspēlē. Tas ir, nu, nedēļa, ne, bet, nu, baigi ilgi jāspēlē. Parasti pēc kādām 20 stundām vinnējiem, pārējais 20 stundas ir vienkārši te tādu. Viņi vienkārši nedarbojās. Nu, vienkārši negribējās jaunas spēles, pārgribēja nākamo līmeni vienu, tad pavākt, otru pavākt. Tad tuvāk mēs pasakamies, kas tieši. Šitos savāt, tos var tikai nogalināt, šitos tikai apcīt. Bet man tik daudz resursu savākt šo laiku. Tā, man sastāk, ka man ir
Nekur viņa te ir gari pilns, šī te ir pilns, var pilns, te, nu, te ber 999, te, šitā, nu, tagad te, varētu atkal uztaisīt, jā, īstenībā es pat daudz uztaisīju, es pēc un galda sataisīju ļoti daudz, lai varētu izkrāmēt arā un lai varētu pie jauna taisīt citādi. Nu, nevar vākt vienkārši, te, te nāk gaļa, bet viņa nevar, nevar vākt savā. Tā, cik mums ir tā, ūdens ir 99, ja ūdeni jau nevajag vākt, un te ūdens vācās, šito nevajag vairāk vākt, par daudz, jo, nevajag vākt ūdeni. Šitā mēs ar lai neiet, ūdens par daudz jau ir. Par daudz nevajag, man es uzliku pārtecis, lai tā pāri vienkārši, tā pāri. Ja vajadzēs, tad bišķi kaut ko tālīdzīgi, tad vai... Te viss, viss novāca, ko izēja, izēja ir. Es te, nu, te tāds, te viss, nu, viss iztīrīja, izpridzinājies esmu. Nu, tas ir vienkārši, nu, viss pa sodās muļķības, ja nedarbojot muļķības. Šitā vajag pēc šī. Mēs te esam te. Pricemļu. Mēs uzliekam te vēl vienu. Nu, ponta pēc vienkārši tā. Izbīdzināt. Visa, visu. Nu, kas mums tur ir? Pūcs, pūcs. Pūcs, pūcs. Desam, dronieši net vienkārši. Bet ir pa laikam jāatnāk, jo viņi izdauga, viņi tikai nogalina tikai tad, kad uz viņiem skatās. Nu, viņi, prātās, ja tikai maiziem malā, jā, viņi nogalot visu turnišu. Nu, tā, kaut kādi. Iesams, man prādījušas. Tā. Kas mums te ir? Kā vajadzētu to beigt? Viņi prādās ļoti šāki. Un kas vēl kāds, vēl kāds pola, obaigi jau uz olgu, jau viens novākts. Nu, tas daķi, kas mums tur ir. Man kokmaķēlis daudz ir, ūdens papilno. Tas dzēles 455 šitie rūdes, nu, šitie man vienkārši nav kur likt īstenībā. Es te taisīju kā munīcija, tam līdzīgi, sudzēju vajadzētu pa sudzēju būtu taisīt, o, doma nav slikt. 221 ola. Tā, labi, kas mums te ir. Te varētu šitās taisīt, jā, 5. 5, šitās mums 11 es taisīt. Taisam, o, tā. Tā, šitās varētu taisīt kaut kā. Te man, man nav tas tur, kā saucās, tas tie nav. Šitā izvācām ārā, šitā te izvācām. Ok, šitā. Tas nav vajadzīgs, tā, kas mums šitas man nav vajadzīgs. Kad ir 99, šitas mēs esam vairāk, kaut kā vajag. 600, ok, dabar mēs surabulu. Šitāk, ok, 5, ok, vai ir. Šitā mēs likvidējam. Tā, šitas mēs arī nevajag. Tā, šitā nevajag, šitā nevajag, kas mums tur ir, tā, mēs ar šitās, šitās lai būtu, netaisās, mēs taisīsies, baigi labi, nā, kas mums ir 9, baigi labi, un nēdienas, un vispār tas viss, šitā, viss šitā spēle ir tikšā. Viņš var iziet ārā. Te mikrā jau aiziet bēgt. Bet nu labi. Vienkārši, nu kā muļķīgi spēlēt īstenībā. Te ir arī, ka no iekšā muļķīgi spēlēt. Te visu kā muļķīgi spēlēt. Vispār jau ir neinteresanti paliek. Es iemācījies spēlēt, paliek ļoti neinteresanti. Man rakstās vēl. Ok. Labi, iziet ārā. Vai nē, kā piešķis bija jāiet arā? Jā, bija mums tas jāiet arā.
Kraft och se var. Vård. Okej. Mikael, nej, jag vet inte. Macintosh. Guys, in Sevo, då spels. Eko är Kraft Vård. Kad i paspēlēs kompresor, iekšu, o, maniņš to kompresēkīs. Es tā zipu failu, ja man kaut kur, es vienkārši šitā spēlēju, tad es kaut stundu divu spēlēju. Es izzipoju, un iespējams neveiksmīgi spēlēju, man pirms vienai trīs rūķēs gāja bojā, vienkārši stūlu bez gāja bojā. Tad es atgriežos un pārspēlēju. Un izkār tas tā nav smuki, jau, bet nu es tā daru. Tur lai viss te puķi palikt dzīvi. Tad realitāte, es tur esmu kaut 50 stundas spēlējis tagad. Nu, varētu pa divām stundām es nespēlēju šo spēli. Vai pa stundu. Stundu vai divas atkarīgs, nu tā grūti pateikt. Tas bija viss, ko es gribēju parādīt.